Jo, šis ir tāds funky fakts. Tas ir par arī signālu, par to, ka esmu čuvaks, kurš tās balses dzird, spēj viņas atšķirt, spēj atšķirt, kurā brīdī kurš ir jāsūt dirst un tā tālāk. Tad vienkārši ik pa laikam, kad tie vecie vienkārši prasa, a kur problēma? A kur problēma vienkārši sākt sadarboties? Nu, kur problēma? Tā kā tu esi tā kā spējīgs, tā kā ar šo visu strādā un tā tālāk. Un es tā kā, nu kā, atceramies to, kad esmu saslēgts ar kropli, kurš izdomāja piepelnīties. Kurš izdomāja vienkārši kaut kādas naudas lietas kā pievākt sev. Un kurš izdomāja vienkārši čovakam vienkārši čakarēt prātu ar kaut kādu fucking telepātijas, telekinēs fucking device. kāda var fucking būt sadarbība, ja vienkārši esmu saslēgts 2 gadus kopā ar kaut kādu fucking šizofreniķi, kurš ir, nu, teiksim tā, piepelnījies.